Jēkabpils pilsētas pirmsskolas izglītības iestādei Bērziņš šīs mācību gads sācies ar īpašu notikumu – bērnu dārza svinīgo atklāšanu pēc renovācijas. Būvdarbu laikā bērnu dārzs bija pārcelts uz citām telpām – jaunā ielā 39i, bet 2. Septembrī iestādes kolektīvs atsāka darbu Madonas ielā 50 atjaunotajās telpās. Līdz ar Bērziņa renovāciju Jēkabpilī atjaunotas visas 5 pirmsskolas izglītības iestādes. Remontu šis bērnu dārzs gaidīja ilgi, tādēļ, jo īpaši ir kolektīva prieks par rezultātu. Liels paldies visiem Jēkabpils pilsētas pašvaldībai, projektētājiem, celtniekiem, vecākiem, darbiniekiem, skolotājiem, visiem, kam bija saistībā ar šo projektu. Kāds ir rezultāts vai ir tas, ko jūs gaidījāt? Protams, šeit sakārtotas visas, sakoptas visas telpas, ārpuses arī nojumītes atjaunotas, sporta laukumiņi apmierināt. Būvdarbu laikā pilnībā atjaunota ēkas fasāde, veikta ēkas siltināšana, durju un logu nomaiņa, tāpat izremontētas iekštelpas, izbūvēta ventilācija, atjaunoti ūdensvada un kanalizācijas tīkli, kā arī ierīkots energoefektīvs apgaismojums. Vēl nav piegādātas un uzstādītas jaunās mēbeles, bet darba process ir nodrošināts ar vecajām mēbelēm. Gan darbiniekiem, gan pedagogiem un bērniem līdz ar jauno mācību gadu sākas jauna dzīve – modernā, krāsainā bērnu dārzā. Ņemot vairā to, kā mēs iepriekš dzīvojām, tad rezultāts ir ļoti skaists. Vizuāli jūs paši nākat iekšā redzēt telpas ir ļoti skaistas, gaišas, izremontētas. Mums tikai atliek vēl iekārtot ar mēbelītēm, kuras mums būs nedaudz vēlāk. Un tad jau mēs uz priekšu strādāsim. Un jaunais mācību process arī viss notiek mums. Mēs esam gatavi uzsākt jau mācības procesu. Un liels paldies būvniekiem, domēju mūsu par mūsu jaunajām telpām. Bērnu dārzs atjaunots par Eiropas valsts un pašvaldības līdzekļiem. Projekta kopējās izmaksas bija vairāk nekā 1,6 miljoni eiro, no kuriem vairāk nekā 447 tūkstoši eiro bija Eiropas reģionālā attīstības fonda finansējums. Būvdarbus veica SIA Ošukalns celtniecība. Vienmēr vieglāk uzcelt jaunu nekā atjaunot veco. Protams, tie darbi tika veikti un nemitīgi pieaicināt projektētāju, jo kaut kas nebija līdz galam redzēts, kamēr bērndārs projektēja un zīmēja. Bet nu, rezultējās ar to, ka viss tika atrisināts un īstenībā veikts līguma ietvaros un nu, faktiski arī ievērojot termiņu. Šajā mācību gadā bērnu dārzā Bērziņš ir 120 audzēkņi. Jau pirmajā dienā mazajiem bija iespēja izmēģināt atjaunotos rotaļu laukumus un piedalīties saldumu meklēšanā. Līdz ar jauno mācību gadu visās Latvijas pirmsskolas izglītības iestādēs stājas spēkā jaunās pirmsskolas izglītības vadlīnijas. Pedagogi plānos un organizēs mācības un vidi tā, lai bērni tiktu rosināti pēc iespējas vairāk darboties paši. Mācīšanās notiks integrētā rotaļu nodarbībā, sadarbojoties dažādiem skolotājiem un atbalsta personālam. Liela nozīme tiks pievērsta prasmju un zināšanu apguvei, eksperimentējot un pētot. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.